Re, viss ēters ir te! Šodien notika jau ceturtās sarunas ministru kabinetā starp izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrību un valdības pārstāvjiem. Vecāki bērni un desmitiem tūkstošu pedagogi ir neziņā par to, ko nesīs pirmdienas rīts. Pirms pusstundas sarunas valdības namā ir beigušās un valdības namā ir arī mana kolēģa Vita Anstrate. Sveika, Vita! Kādas ir jaunākās ziņas? Sveika, Anda, labvakar skatītāji. Jā, neziņu beidzot daudziem pedagogiem, skolēniem, bērnu vecākiem ir kliedēta, jo valdībai un arotbiedrībai tomēr ir izdevies panākt kompromisus un vienošanos. Un šodien pusšķetros arotbiedrība atkārtoti tika aicināta uz valdību iepazīties ar jauno piedāvājumu, kas paredz apmierināt arī pirmo pedagogu prasību proti par ilgtermiņa algu kāpuma grafika izstrādi un apstiprināšanu arī vidēji termiņa budžetā, par ko atbildīga būs jau nākamā valdība. Un tas nozīmē, ka streiks pirmdien nebūs un oficiālais pieteikums tiks atsaukts. Tā šovakar ir ārkārtas sēdē tepat ministru kabineta zaļajā zālē lēmusi arotbiedrības padome. Un šobrīd tiešraidē man pievienojas arotbiedrības vadītāja Inga Vanaga, kurai vajadzāšu kas notiek tālāk, vai pirmdien skolās un dārziņos nebūs zināmā mērā haoss? Zināmā mērā neērtības būs, tiemžēl, un mēs tiešām ļoti atvainojamies, ja, bet šo kompromisu rašana nebija no mums tikai, ja vienīgi atkarīga, bija atkarīgs arī no valdības, ja šo pārstāvju pretim nākšanas, ja, un kā redzat, vienā ļoti būtiskā prasībā šodien panācām, ja to kompromisu mēs ļoti aicinātu. Visus pedagogus, tehniskos darbiniekus, vadītājus, pārvaldes, pašvaldības, vecākus, skolēnus, saprast ja, šo situāciju, atbalstīt vienam otru un kopā censties risināt šīs dažādās neērtības. Ja, bet labāk ir šāda neērtība nekā beztermiņa streika ietvaros, un lai var turpināt darbu pedagogi, tehniskie darbinieki un skolēni studenti var mācīties. Nu, tas katrā ziņā ir lielāks ieguvums nekā beztermiņa streika no šīs problēmas. Vēl jūs sacījāt preses konferencē, ka ir panākti maksimālie kompromisi un pat vairāk varbūt varat iezīmēt galvenos bonusus. Tātad viena prasība, var teikt, ir pilnībā izpildīta. Būs šis pedagoga darba samaksas paaugstināšanas grafiks visiem pedagogiem, sākot no pirmskolas līdz augstākās izglītības institūcijām. Otra prasība bija sabalansētas lodzes, bet mēs prasījām no 2023. gada septembra. Taču mēs radām iespēju lielākā vai mazākā mērā pilnīgi visām pedagoga grupām nodrošināt jau šos risinājumus, ja, finansiālo atbalstu jau no 23. Gada janvāra. Un tas nav mazsvarīgi, un tam ir papildus arī valsts budžetā līdzekļi, un nav vienreizēji, bet būs arī tālāko gadu bāzē. Nu, tā ir labā ziņa, ka daļai pedagogiem šie jautājumi jau uzsāksies daļējā pakāpē no janvāra risināties, un slodžu sabalansēšana grafiks tālākajiem mums ir jāizstrādā līdz 1. decembrim. Tātad, kā mēs pa soļiem tālāk šos lodzes balansējam? Jā, paldies jums par sarunu. Es atgādināšu, ka arī pedagogu algas pieaugs, tā skaitā bērndārzos par aptuveni 100 eiro, kas esot liels solis uz priekšu. Un, lai to visu varētu izpildīt, kā arī pirmo prasību par ilgtermiņu grafiku, rīt ministru kabinetā gaidāma ārkārtas sēde aptaujas veidā, kurā ministri formāli apstiprinās šodien lemto. Anda? Paldies tev, Vita. Tātad bija mana kolēģa Vita Anstrate tiešraidē no ministru kabineta. Un atkārtošu vēlreiz tātad šodienas svarīgākā ziņa, ka plānotais pedagogu streiks tiks atcelts, jo valdība un Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrības pārstāvji ir vienojušies par kompromisu pedagogu darba apstākļu uzlabošanai.